Divines stāsts un liels notikums, kas notika pirms pravieša dzimšana, lai Dievs viņu svētī un dod viņam mieru. Šī stāsta princips ir tāds, ka Abesīnājas karaļa Jemenes gubernators Abrahaļasram bija nolēmis uzcelt baznīcu Sāna Jemenā. Viņš aicināja arābus veikt savu svētceļojumu, nevis savu svētceļojumu uz svēto namu. Viņa nolūks bija pārcelt tirdzniecību un tās peļņu no Mekas uz Jemenu. Abraha iepazīstināja ar šo lietu Eitopijas ķēniņam, tāpēc viņš piekrita un bija apmierināts ar to, tāpēc Abraha uzcēla baznīcu lieliskā formā un nosauca to par Al-Qalis. Tādā atnāca kāds kurājšs cilvēks, to ieviesa jauninājums un nosmērēja tās sienas ar netīru podu. Sadusmots par Abraha labvēlību, viņš aizgāja, kad Abraha ieraudzīja viņu šādā stāvoklī, viņš sadusmojās un sagatavoja armiju, lai iebruktu Mekā un nojauktu Kābu. Viņam bija 13 ziloņi. Tostarp zilonis vārdā Mahmūs, kurš bija lielākais, un viņi gāja uz Meku neviens arābu apkaimē. Viņam nestāstīja pretī, izņemot to, ka viņi cīnījās ar viņu un uzvarēja viņu. Līdz viņi nonāca pie Mekas, izcelās sarunas starp viņiem un Mekas šeihi Abdu al-Mutalib ibn Hāšim, praviešu vectēvu, lai Dievs viņu svētī un dod mieru. Sarunas beidzās ar Abraha Abdu'l-Mutalib atgriešanos, tad viņš ir viens ar Kābu. Abdu al-Mutalibis lika Mekas vīriešiem pamest valsti un pievienoties kalnu virsotnēm ar savām sievietēm un bērniem, lai viņi netiktu ierauti nabadzībā. No tās iebrukšanas un nomācošās armijas Abraha armija pārvietojās un sasniedza Vadi Mašaru, un kamēr armija atrodas ielejas vidū, tā staigā ar secīgu putnu komandā. Tai armijai tiek sūtīts akmeņi, katrs no tiem tikpat daudz kā auna zirnis, un leca tik līdz akmens uzkrita kādam cilvēkam. Viņi visi gāja bojā, Abrahama bēga, un viņa miesa tika izkaisīta, un viņš gāja bojā ceļa. Tā bija viena no svarenā dieva un viņa atbalsta zīmē. Viņa svētniecas iemītniekiem un viņa nama aizsargiem.